nopirkām zemi 2000. Kaut kāds apmēram gads. Bija vēl pa sviestmaizi, teiksim tā. Gandrīz 8 hektāri 2000 lati samaksāja. Protams, nedz elektrības, nedz ūdens, nedz ceļa, nekā vispār izlaup, nu, izzāģēts mešs. Aizaudzis 6 vai 7 gadi pēc cirsmas, vieni džungļi, celmi. Ceļa nav, nekā nav, un visu no nulles. Un kā tā doma bija, ka pirka? Nostalģijas uznāca, gribējās uz dzimteni atpakaļ. No Vācijas, Vācijā dzīvoja tajā laikā. Bija pārbraucis uz Vāciju. Dzīvot tā kā, nu, tie vācieši viena kategorija pārbraucēja. Emiga, Auszīdleri saucamie. Man māte ir vācieta, un tēvs ir, te bija latviets, tepat no Krapis. Un tad, kad ir kola laikos, bija tas tā programma, savējos tā kā atpakaļ sauc. Tad mēs pārbraucām, varējām kaut kādā 94. Bet toreiz likās, ko es tur svešā zemē darīšu beigās. Nu, bet vācis taču arī špreķiet kaut ko. Načurļieši! Protams, protams. Pilsonis, esmu Vācijas pilsonis, un ir uzturēšanās atļauja un darba atļauja. Pamatojoties uz to, kad es nodibinājos uzņēmumu Latvijā, man ir atļauts šeit dzīvot un strādāt. Tā kaut kā. Nu, un tad saimniekoja ideja, jo bija tāda, varbūt kādreiz māju uzcelt, nu, tā vecumdienām, pēc tam foršā vietā pie upes un tā. Beigās tikai iekopu, sāk skatīties, varbūt kempings varētu būt, lai neesi atkarīgs no bērniem, pēc tam izīrēt, tur maizē gan jau kaut kādai sanāks. Nu, pa lielam, teiksim tā. Nu, tad treknajos gados baigi labi gāja. Lielu naudu pelnījām un kruķījām un visādīgi gāja. Tad te iekopām, visu praktiski naudu ieguldījām te. Nu tā, centāmies kaut ko sadarīt te labu. Un suņi tikai hobijs bija pamatā. Un pagājušā gada krīze vienkārši piespieda kaut ko darīt, jo sāku saprast, kad ziemā būs jāēt sniegs. Nu, vienkārši viss. Krīzes laikā nevilk apakaļ uz Nu, ko es tur tagad šito visu, kam es atstāšu? Atbraukt pēc tam uz nekurieni, viss izlaupīts, izdauzīts. Nu, nevar atstāt, pie mums jau ir paši ziniet, kā ir. Ja akurāti neko, nu, kaut vai tajā pašā šķūnītī, nu, ja tur nebūs ko nozakt, vismaz izstīs stiklus un, sakot, piedirsīs. Nu, tik daudz pat izdarīs, nu. Nu, tādi mums te cilvēki ir, ko darīt. Sekunde. Šito sabrķi? Jā. Pagaidi. Aču. Gordo. Kā ir? Kā tu tiem suņiem izdomāji? Kaut kad senākos laikos eksportēju te no Latvijas uz Holandi guļbūves namiņas. Un vienu māju būvējām, un viens tur onkulis katru dienu ar tiem suņiem gasēja garām. Es tā iedomājos, baigi interesanti būtu. Pēkās, nu, vieta it kā ir, kāpēc lai nedarītu, vai ne? Nu, tā kā hobija pēc tikai gribēja. Un tad ir nopirk vienu suni, pēc tam te interesējos, te sapratu, ka ar to vienu suni te tāpat nekā daršana nebūs, ka vajag otru suni. Un tad savairoju divu metieni. Gribēju kaut kāds 6-8 suņus uztaisīt. Bija otrais metiens, 7 kucēni. Domāju, lai paliek visi. Un tā, nu, bet cik tās hobijas neapēd? Nu, burķis kā nozīmē. Jā, nu, bet tajos laikos, tad, kad viss notika, jau tagad jau redzēt, kā iet. Kādreiz tā tehnikas tirzniecība, kaut vai tas, kā, teiksim, bija pamata nodarbošanās mana, jā, un darbība. Nu, ja kāds tagad saka, ka ir pa 30-40% tirzniecība kritusies, tad man ir kritusies pa 99,8. Vispār neko nepārdodu. Neviens neinvestē neko, nevienam neko nevajag. To, ko atvedām savā laikā uz šajieni, to jau esam izveduši kā lārā iztirgojuši. Viss. Eksports mums, nu, forši tagad liels, palielinās eksports. Visu, ko iepirkām, visu tagad tirgojam. Neesties pēc tādu, kuram roku būtu nolēdušās? Zini, dažreiz nolēžās. Īstenībā. Dažreiz nolaižās, gribās nospļauties un viss nezinu, ko izdarīt, pat nezinu. Tā kaut kā. Vienkārši tā, kad tu skaties televīzijā, kā cilvēkus māna, tā mūsu pirmā televīzija,
Nu, kāpēc jūs stāstiet to, kas nav? Nu, kāpēc jūs cilvēkiem brauciet pa ausīm? Nu, izbrauciet no Rīgas, atbrauciet uz provinci un paskatieties, kas te notiek. Nu, to mums arī visi Fredi rauj no šajienes, no tās Latvijas. Nu, kauns vienkārši ir. Vienkārši kauns. Strādniekus vairs nevar dabūt. Tad, kad krīzes laikā tev bija jāmaksā 1000 alga un jālūdzās, tu nenāks rīt uz darbu pēc algas. Tagad ir pienācis brīdis, visi tie, kas kaut ko bišķi mākami, divas labā un kreisā, ja nevis divas kreisās tikai. Tie jau sen parāvuši prom no šajienes, palikuši divā kreisajā, ar divām kreisām tikai. Nu, ko tu viņam iedosi? Viņš pat neko lāga nemāk zāģi rokā turēt, de jebko vien alga dosi. Tā kaut kā ir. Nu, tagad bija 21 cilvēks nodarbināts, un divi puikas palika. Viss vairāk ne, nu, ne, nav ko darīt vienkārši, nav darba. Vai ne, Šats? Nav darba. Tev ir darbs, vai ne? Šatsīti! Nu, kamrēļ? Nē, tu taiga paliec. Nāc šur. Nāc ārā. Maziņai pusotra gada. Kāju? Kāju? Otru? Visčaklākais suns ar Gordonu. Suņi! Šurp! Skaties, pieliec pie siksni. Sagatavošu kamunis tikmēr. Sākumā visu šitos te pričindāļus pirkām. Tagad ražojam paši. Ražots Latvijā var arī ielikt. Piekaltušas. Par pajūgu runājot ir tā, ka viss ir atkarīgs no līdera suņa, respektīvi no priekšējiem suņiem. Kurš katrs suns priekšā nedara? Priekšā parasti ir čaklie suņi un gudrie suņi, kam pielec komandas, kam var iemācīt un tam līdzīgas lietas. Šiem diviem tas ir izteikti, jo viņi ir nu, selekcionēti speciāli atlasa, tur atkal labākos ar labākajiem un tās īpašības nu, pārņemās no paudzes paudze. Par šiem suņiem runājot, nu, ir suņi, kas skrien līdzi vienkārši, kā teiksim, viens no zirga spēkiem vai suņa spēkiem. Piemēram, šie divi suņi var skriet arī līderos priekšā, konkrēti šie divi. Vismaz manā fermā ir tā, ka meitenes gandrīz visas ir līderis. Nu, kā teicu, meitenes ir čaklas, puikas ir smuki. Ir starptautiska komanda. Var mācīt da jebkā, kaut krieviski, bet nu, lielāko daļu tomēr cilvēki māca tās starptautiskās komandas. Pa labi G, pa kreisi ho. Un uz priekšu kā? Un uz priekšu ir hike, un go un visādi saka, kad tik skrien. Būtībā tā skriešana uz priekšu pēc balss intonācija. Pietiek jau, viņš jau saprot, ko tu gribi no viņa. Ja tu nedīšām izskīti no kamanām, suņi apstājas? Nē, tur ir tā nelēma. Kamanas nedrīkst laist vaļā. Tāpēc ir, ja nopie aļas, kā viņa, ka brauc, mušerim ir apkārt josta, un viņš ir piesprādzējies vēl pie pajūga klāta. Ja gadījumā kaut kas, tad viņš vismaz velkās līdzi. Jo, ja viņš izkritīs, tad tu paliec prērijā, tur sniega. Un suņi aiziet, un čau, nolemts nosalšanējies. Reku, man ir renkurs, kas ir arī pie pavada piejūgts, ja, caur karabīni. Es viņu iecērtu zemē, ja, suņiem pasaka stāv, viņi tuk paraujās, ir bremzes. Rocene. Rocene ir uzlikta, viss. Es varu aiziet, es varu viņus atpiņķerēt, es varu viņiem darīt, da jebko vien auga, ja. Pirmajā gadā, kad braucu, pats no slēpēm uztaisīja kamanas tāds bogana no nu, četkantainās trubas izlocīja un slēpes. Ne bremžu, nekā. Aizbraucu ar sešiem suņiem uz mežu. Un kas tur sapinās, ņēmu, gribēju saķerties aiz iejūga, pievilkties klāt nepaspēju. Tas ir daņa. 13 km uz māju. Atnāku Džekīlu gaidu, viss kārtībā. Gordon, vēl vienu riņķi. Go! Hop! Či! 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 Okay.
kā ir tie suņi ziem gaida, sniegu pirmo. Bet loģiski, un kas ir vēl ļoti svarīgi, temperatūras, ja? Pie šādas temperatūras viņi skrien, bet ne tik labprāt kā pie mīnus 20. Pie mīnus 20 viņiem tā izturība ir stipri garāka. Karsti, viņiem arī šis ir karsti. Nu, ja mani karsti stāvot skamanām, es varu iedomāties viņiem skrienot droši vien karstākiem. Pie mīnus 20 visperfektāk viņi to dara. Ja piedalies kaut kādās mēroga sacensībās, nu, teiksim, tad ir nolikumā jābūt maisam un vienai vietai speciāli aprīkotai, kur var piesprādzēt vienu suni, ja nu gadījumā kaut kas suni nedrīkst pamest. Viena vieta jābūt ir obligāti kamanās, lai to suni var paņemt līdzi un piesprādzēt, ja viņš liks ārā būtībā tādā veidā. Bet, nu, izskatās, ka ar sacensībām pagaidām, kamēr nesavairosim tos Aļaskas Huskies, to mazo meiteni Gribor Gordonu vairot priekš vienu ekipāžu, priekš mačiem uztaisīt. Jo ar Sibīrijas Huskiem ir tā, ka viņi iet atsevišķā kategorijā, viņi iet Nordic klase, ziemeļu suņi, teiksim, šķirnes suņi. Ja, un ar nākošo gadu ir suņiem jābūt obligāti ar visiem ciltsrakstiem, FCI jābūt un tam līdzīgi. Respektīvi, man visiem suņiem tagad būtu viņi, nu, teiksim tā, jālegalizē. Un tas baigo naudu maksā, es vienkārši to nedirbu. Un piedalīties ar Sibīrijas Huskijiem open klasē, kur iet visi pārējais, un viņi vienkārši bezjēdzīgi. Nu skaidri zini, ka tu nekad nekur tālu netiks. Stop! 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 Stop, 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 stop! Taču, maliči, maliči. Kur tas prieks braukt suņu pa jogā? Es iejūšu izbrauc. Hat! Redzēs, kur tas prieks ir. Īstenībā es nezinu. Pirmo reizi, kad iejūdzu, un tas bija kaut 3 gadi apakaļ, tāda ziema bija, kur bija sniegs. Un tad man bija tikai 3 suņi, ja? Iejūdzu, un baigi forši tāds laiks ārā bija. Un braucu pa mežu, klusums tāds, un tu tā kaut kādi 20 km stundā tā līga neja pa mežu. Nebija ne trasa sagatavot, nebija toreiz ne retraka, nekā vispār nebija. Tā paņēja un pilnīgi spalvas gaisā sacēlās. Es sapratu, viss jādara tas. Tas ir jādara vienkārši. Tādā veidā, un, nu, 3 gadiem, reko esam sadarījuši. Nu, tā ir, īstenībā visā Eiropā visi saka, tā ir nodarbošanās vai nu bagātiem, vai nu debīliem. Nē, bet trakiem. Trakiem. Vienkārši trakajiem. Jo, cik es zinu, Eiropas, teiksim, mušērus kaut kādus, kas nu, nodarbojās ar šitām lietiņām, visi viņi vai nu tur briesmīgiem rubļiem kabatā ir, nezinu, vienu, kas tur dzīvotu vidusmērā un nodarbotos kaut ko tam līdzīgi. Pie mums, Igaunijā, Ains Repo, var tāds pats parastais cilvēks kā mēs, ja? Arī slims vienkārši ir. Tas ir tāds vīrus, slimība. Neārstējami. Tādā veidā un visu izkrauj ārā, ielien guļam maisā, aiztaisa maisu tādu cietu. Tā kā telpi. Guļ. Tā tas notiek dabā patiesībā. Te jau ir tā, nu, katliņus tur mēs noliekam cilvēkiem, malku saskaldam cilvēkiem. Nu, kaut kā tā, lai viņiem nav jāmokās. Visādi jau braukā. Ir tādi, teiksim, kam patīk ekstrēmums kaut kāds. Var redzēt, ka cilvēks ne pirmo reizi ir zirga mugurā. Neteiksim, kad suņiem tieši konkrēti, bet kalnos rāpojuši, tur visu kaut ko tam līdzīgu darījuši. Ja? Tāds atbrauc, nu, tur uzreiz var redzēt. Un te pagājuši, kad vieni jaunieši bija atbraukuši. Viņam esot pateikts, ka guļamais nesot efektīvs, viņi paņēmuši segas un spilvenus, respektīvi visu babuškinu iedzīvi piekrātos tobogāņus, tā ka pašiem nebija kur sēdēt vienam. Cirks bija. No rīta tāpat tā sapinās ar suņiem un nekas nesanāca. Un otrā rītā suņi pašiem jājūdz. Bet loģiski, tur tāpat ķēde ir uztaisīta, kur suņi saciet, mēs iedodam barību. Respektīvi tos 20, pēc tiem 25 km atbrauc, tā kā bāzes vieta. Suņus jāizjūdz, jāpieliek pie ķēdes, jāpabaro, un tad var iet iekšā vigumā un
baroties paši un tā tālāk un tā tālāk. Un no rīta mostās, pabaro suņus, pačubina viņus, tur apčubina, jūdz iekšā un brauc tālāk. Nu tā, izbaudīt, nu, apmēram pa īstam, kā ir. Apmēram, kā ir pa īstam. Tā, Forest, pēc tevis jau nekad nekas nenotiek. Pagaidz, iekšā paliec, paliec iekšā. Uzvilksim šitos pričinbērus visus. Nu, čo? Nē, es teicu, pagaidi. Kā jau? Pažilste? Nu, pirmī tur sākām runāt, teicu, ko tā televīzija vispār tur rāda. Un ko tam mēs nerādam, tā televīzija? Nē, nu, ir, protams, raidījumi, kuri rāda patiesību, bet ir daudz raidījumu. Neteiksim, ka raidījumi vairāk ziņās izskan, tas, nu, pa daudz labi, ka mums te iet. Nav tik labi, kā viņi tur stāst īstenībā. Tik labi nav. Stāsta par eksportiem, stāsta par kaut kādiem bezdarbu līmeņa krišanos, kurā vietā viņš krītās, es gribu redzēt. Cilvēki brauc prom, masām, nu, lauki tukši. Drīz te nebūs, kas dzīvo. Tā ir. Kas te tev šeit tur? Mani. Pirmkārt, es šeit esmu piedzimis. Otrām kārtām es šeit esmu kaut ko izveidojis. Un, ja es aizbraukšu prom, kas īstenībā priekš manīm nebūtu pilnīgi nekāda problēma. Aizbraukt. Kaut vai rītā es sēžos iekšā, aizbrauc un dzīvoju Vācijā kā pilnvērtīgs Vācijas pilsonis, bez jebkādām problēmām. Bet es esmu šeit kaut ko iesācis un negribas visu pamest un aizbraukt. Pēc tam es atbraucu no skurieni. Gribas tomēr dzīvot mājās. Nu, Vācijā tagad dzīve ejot uz augšu. Arī televīzijā stāsta mums, kad iet uz augšu. Man tur dzīvo visi radinieki, nemaz tik saldi tur nav. Arī. Visur ir problēmas, visā pasaulē. Un tā kā mūsē, protams, viņiem tā atalgojums, attiecībā pret mūsu atalgojumu ir krietni augstāks. Un sociālais, teiksim, nodrošinājums ir višķiņ augstākā līmenī. Tur jebkurā gadījumā, ja tu paliksi bez darba, nu, tevi uzturēs. Pie mums tā uzturēšana ir, bet viņi ir tik smieklīgi. Tu pat eksistencē nesanāk. Stop! Kurš pieturēs? Šito vari pieturēt? Es pa vienam ņemšu pēc tev nost. Izbraucu 14 suņu pajūgu, kas ir Latvijas rekords. Pagājušajā sestdienā uzstādījām mieru vai rekordu. Madlienā es sitos ļoti maz. Es sitos vairāk pa šejieni, un tas ir tikai ziemas sezonā vairāk, un pa vasaru sitos pa šejieni. Pamat biznesa un nodarbošanās šobrīd ir palikusi pa ķīniešu cenām un liekam bruģi, ja, smieklīgām cenām. Good words! Šogad savilkām galus, esam nostrādājuši sezonu un neesam nopelnījuši neko vispār. Knapi savilkām galus kopā. Ja tā vēl rūpīgāk aprēķina, es domāju, ka pat esam mīnusos ievrokuši. Arču. Neko nevar šobrīd nopelnīt. Nav arī kam darbu iedot. Cilvēku vairs nav. Sakarīgi cilvēku. Nav. Ir vēl kaut kādi cilvēki palikuši, bet viņi visi grib, tie, kas kaut ko māk, viņi grib saņemt naudu. Bet ja tu pats neko nevari nopelnīt, ko tu vari samaksāt? Neko. Tie suņi tie nav tagad tāds akmens kaklā tagad? Nu, reizēm gandrīz vai ir, bet es nu ceru, kad uz to ziemu, kad nu, kaut kādu naudu mēs vismaz atsitīsim atpakaļ to, ko mēs esam pa gadu apēduši ar viņiem. Ir barībā, ir, teiksim, ārstniecībā, tur potēs un tam līdzīgās lietās. Nu, pagaidām galus velkam kopā, bet par mega biznesu nenosauksim. Visu daru pats. Protams, palīdz pieslēdzu, teiksim, tagad ziemas sezonā bruģēt nav ko. Nu, kaut kādu minimālo algu maksāju saviem palikušajiem strādniekiem. Nu, līdz jaunam gadam tagad pastrādāsim tā, pēc jaunā gada vedīšu zēnus prom uz Vāciju strādāt. Es sameklējis darbu tikai ar vienu mērķi, lai viņi man līdz pavasarim neaizmūk uz Londonām vai vēl kaut kur projām. Ne? Es gribu viņiem iedot kaut kādus noorganizēju darbu, lai viņi var pabarot savu ģimeni un pavasarī, lai viņi atgrieztos pie manīm ar cerību, ka varbūt kļūs labāk.
un mēs varēsim turpināt strādāt šeit Latvijā. Bet šobrīd, nu, neko es viņiem ziemā nevaru maizi nodrošināt. Nu, pa Latviju runājot, nu, tev ir skaidrs, nu, ko mums vajadzētu mainīt? Grūti īstenībā teikt, ko mums vajadzētu. Mums ir sabendējušies cilvēki, samaitājušies. Visi mānās, visi krāpjās. Nav taisnīguma tāda. Nu, blata sistēma, tā, no Krieva laikiem viss tas kaut kā velkās līdz, es domāju. Visiem ir mērķis iedzīvoties kaut kā. Nu, neko nedarot, visi grib kļūt bagāti, stipri. Nu, bet īrijā pa latviešiem saka, mēs esam tādi gudru un čakli. Jā, arī Vācijā saka, tāpēc, ka mēs esam vispusīgi. Mēs esam vispusīgi, mēs mākam naglot, mēs mākam zāģēt, mēs mākam metināt, virpot un tam līdzīgas lietas, ko ārzemnieks nemāk. Ja viņš ir izmācījies pa savu šauro specialitāti, tad pārējo viņš neko nemāk. Kā tu domā, nu kāpēc Latvijai tik maz nu, tādu cilvēku kā tu? Nu, ka nav tas vienkāršākais. Nu, aizbraukt uz īriju, tur vismaz kaut kāda nauda. Daudziem varbūt nepatīk tas negodīgums, un viņi... es domāju, ka liela daļa cilvēku jūtas aizvainoti. Aizvainoti, kad viņiem nedod iespēju, ja, ka viņus vienkārši žmiedz nostan. Tagad pat es kā uzņēmējs, un tādi ir daudz, es domāju, nevienam nepatīk šo nodokļu celšanas un tam līdzīgas lietas. Ja. Aparātā neko nes... Būtībā Latvija ir ļoti maza saimniecība, ja? Un es domāju, ka mūsu deputātiem, pirmkārt, viņi ir pa daudz, stipri pa daudz. Mums ir 26 rajoni Latvijā, un es uzskatu, ja būtu 26 deputāti no rajona pa vienam tur sēdētu, ja? Un pietiekami daudz konsultanti rajonos ir, viens pārstāvis no rajona varētu droši lemt pa savu reģionu, pareizi. Kāpēc viņus vajag 100? Viņi jābaro ir. Un viņi izdomās likumus, ka viņiem vajag 100 tos cilvēkus. Nu, jāmaina satversmi, jāmaina daudz, kas te ir jāmaina. Bet te ir tik daudz liekēžu, godīgi sakot. Liekēžu. Tad, kad sākās krīze, varbūt atminaties, izskanēja pāris reizes radio, man smieklu uznāca. Parlaments aicina iedzīvotājus uzsākt uzņēmēju darbību. Priekš kam? Lai būtu, kas nodokļus maksā, lai viņus varētu, viņiem algas būt, viņiem būtu algas jāpiemēro tādas. Iet valstī labāk, še tev lielāka alga. Iet valstī sūdīgi, še tev šitāda alga. 500 lati un ne vairāk. Un tā, ka būs okei veči šeit, tad būs štuka un būs vēl labāk, būs pusotra. Un piemaksas pa komisijām. Un piemaksas pa komisijām, jā. Tas ir darbs viņu. Kādas piemaksas? Par ko? Tas ir viņu darbs, viņi saņem pa to algu, vēl kaut kādas piemaksas. Tā viņš ir, netaisnīgums ir dikti liels. Un daudziem ļoti nepatīk medijos, piemēram, šeit pat es esmu daudzas reizes intervijās, šeit tad kaut ko tādu varbūt dzēlīgāku pateicis, to jau rullītī neparāda pēc tam. Tas jau tiek nodzēsts viss. Kā tu redzi sevi nu, pēc kādiem gadiem pāris? Nu, šobrīd nekā neredzu. Es pat neredzu gaismu tuneļa galā šobrīd. Guda vārds, vienkārši neredzu. Jo paliek, ar vien sliktāk paliek. Ar vien sliktāk paliek. Mums ir, paldies Dievam, mums ir, es tā domāju, paldies Dievam, ka mums tā Eiropa kaut kādu naudu dot ar saviem grašiem, kas mums te Latvijā, mēs jau sen būtu beigti visi. Mums ir iespēja īstenot tos Eiropas projektus kaut kādus, mēs ar starp citu esam vienu projektu uzrakstījuši un pat laban īstenojam viņu, ja? Ja nebūtu tas, nu, pa ko dzīvot? Vienkārši nav. Darba nav. Un, ja kaut kāds darbs ir, tad tas ir tik minimālai iztikai, ka tur neko attīstīties tu nevari. Par attīstības es aizmirsu 2 gadus jau. Par attīstību. Tāda kaulu vilkšana visu laiku. Tas kaulus tu velc nu, aiz pienākumu pret sevi, pret aizsākto, vai pret bērniem, vai pret ģimeni? Pret aizsākto, pret ģimeni, pret bērniem, viennozīmīgi. Un varbūt tas ir tāds rakstura kaut kāds ietiepīgs esmu. Es gribu darīt, un es parādīšu, ka es varu izdarīt. Es gribu darīt, es visu mūžu tāds esmu bijis, es nemāku savādāk. Man gribās pašam darīt. Un,
Un gal galā es no tā kaut kādu gandarību morālu gūstu, kad es apskatos un salīdzinu, kas šeit bija kādreiz un kas te tagad ir. Man prieks dzīvot. Skumji, skumji. Bet nu neko darīt, jādzīvo ir uz priekšu, tāpēc jau cilpu kaklā neliks mums tiem atlienā pēdējā laikā. Te klausos viens tur striķi apmetis, otrs striķi apmetis. Tālāk. Tāda tā bildīta un ne jau kaut kādi tur. Veci, veči. No kā tev tas prieks dzīvot? Es nezinu. Es saku, priecājos par to, ka man ir bērni. Priecājos par to, ko es esmu izdarījis. Un priecājos, ka cilvēkiem patīk to, ko es daru gala rezultātā. Un gandarījums ir, ja tev sanāk, kāpēc lai nedzīvot? Kāpēc lai nedarīt? Hop, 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 hop! Go, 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 go!